smarža ir tas, kas cilvēkam iet pa priekšu. Tas ir tas, kas viņu raksturo. Cilvēks vēl nav pateicis nevienu vārdu, bet tā smarža ir tas, ko mēs sajūtam. Haiku kā tādu es negribētu īsti saukt par biznesu, jo, gudīgi sakot, tā, ka smarža priekš manis ir ļoti sena aizraušanās. Tā ir tāda sena kaislība, mīlestība uz kaut ko tādu, kas atrodas tenīs skaistajās pudelītēs. Un jā, īstenībā mēs šeit strādājam īsti parfumāni. Mēs esam tie, kas bija vieni no pirmajiem, kas izveidoja šo smaržu konceptu. Mēs tā kā tirgojam pazīstam un populāru un slavenu dizaineru smaržas par stipri zemākām cenām. Mums ir atrodami gan ļoti populāri un pazīstami dizaineru zīmoli, tādi kā Gucci, mums ir Versace, Dolce & Gabbana, Burberry, Escada un tā tālāk. Tie brendi, kurus visi zin, visi ir iemīļojuši un cenas īsti neliks jums vilties. Otra lieta, kas mums ir tā īstā kaislība un mīlestība, ir tieši tā saucamās nišu smaržas. Ir tādas zīmoli, kur īsti neliek naudu reklāmā. Viņi nereklamē ar skaistiem modelīšiem savus brendus. Viņi vairāk liek uzsvaru tieši uz kvalitāti, ne kvantitāti. Manā uztverē Haiku ir tā vieta, kur var atrast ekskluzīvas smaržas, pie kam kvalitatīvas. Normāli cilvēki visi skaita naudu. Tāpatās arī es. Līdz ar to, ja es varu samaksāt mazāk par labu produktu, tad šī ir tā vieta, kur es esmu to atradis jau labu laiku. Līdz ar to es arī jūtos tā kā mājās. Es atnāku, es pilnīgi bez stresa, es zinu, ka man nav jāsteigā pa visiem plauktiem un jāost tagad katru pudelīti, lai man tik neiesmērē pārdevējs kaut kādu draņķi, kas man īstenībā nav vajadzīgs. Tad šeit ir tas, kad es pasaku, ko es gribu, tad man uzreiz tiek piemeklēti vairāk varianti. Mums pašā Rīgas centrā atrodas skaists salons un ir tā, ka katrs klients, izvēloties sev smaržu, var atnākt pie mums uz vietas. Un viņam ir iespēja šo smaržu apskatīt reālā dzīvē, pataustīt, daudz ko pasmaržot. Tātad tu turi to smaržu rokās un tu redzi, ko tu pērc. Un tu atnāci pie mums vienreiz, atnāci otrreiz, atnāci trešo reizi un ceturto tu jau pilnīgi droši pasūti internetā, jo tu zini, kas mēs esam, tu zini, ka mums var uzticēties. Ļoti bieži ir tā, ka klients ienāk pie mums salonā un es klientam nezinu vārdu. Es zinu, ka viņš pie mums iepērkās jau gandrīz 10 gadus, bet es zinu visu smāržu buķeti, ko viņš ir šo gadu laikā izvēlējies. Un es perfekti zinu, pie kura plaukta man vajag piet un kuras smāržas man viņam vajag piedāvāt. Un tas, kad atnāk jauns klients, ir tā, ka mēs meklējam šīs jaunās smaržas, mēs ejam cauri plauktiem, kamēr mēs atrodam to īsto viņu stāstu. Un ir tā, ka pēc tam saņem ziņu vai mesidžu vai zvanu par to, ka wow, tas bija īstais, tas bija super. Tā sajūta vienkārši fantastiska.